Re! Viss ēters ir te! Jaunās valdības veidošanas sarunās beidzot panākta vienošanās par atbildības jomas sadali. Tāpēc tikšanās ar valsts prezidentu Egilu Levitu paziņoja premjeris Krišjāns Kariņš. Rīt partijas sākšot darbu pie deklarācijas projekta. Vai šīs dienas vienošanās liecina, ka visas domstarpības ir atrisinātas? Pagaidām gan grūti spriest. Turpina Madara Līcīte. Pēc nedēļas nogalē notikušajām neformālajām sarunām tās turpinājās arī šodien, un Krišjāņa Kariņa tikšanās ar valsts prezidentu sākās stundu vēlāk kā plānots. Partijas panākušas vienošanos par atbildības jomu sadali piekrītot jau iepriekš Kariņa izteiktajam priekšlikumam ar divām izmaiņām. Pie aizsardzības ministrijas, kura būs Nacionālās apvienības atbildībā, mēs izveidosim ministra biedra posteni, ko ieņems kāds no apvienotā saraksta. Šīte ministra biedra konkrētie uzdevumi un apjoms, tas vēl tiks tagad laika gaitā precizēts, bet es domāju, ka tas būs visdrīzāk saistīts ar to, kādā veidā militāra apdraudējuma gadījumā plaša sabiedrība tiek iesaistīta arī tieši tajā, varētu teikt, militāri civilajā aizsardzībā. Otra panāktā vienošanās paredz pie Reģionālās attīstības ministrijas atstātās kodolu ar vidi saistītos departamentus un uz jaunveidojamo klimata ministriju nodot ar klimatu saistītos departamentus. Gandrīz par sarunu straujāku virzību ir arī valsts prezidents, kurš nākamnedēļ sagaida valdības deklarācijas uzmetumu un arī pēc tam varētu oficiāli lūgt Kariņu sastādīt valdību. Mēs ar Kariņu kungu vienojamies, ka nākamnedēļ Kariņu kungs iesniegs šīs deklarācijas pirmo sagatavi, un mēs to apskatīsim, un ja tā atbildīs tiem uzdevumiem, kas ir nepieciešami, lai mūsu valsts varētu tiešām virzīties uz priekšu šajā transformācijas virzienā, tādā gadījumā es arī nominēšu formāli ministra prezidenta kandidātu. Jo arī tiks sākt darbs pie valdības deklarācijas uzmetuma. Kariņš ir pārliecināts, ka partijām izdevies novērst šķēršļus, kas varētu traucēt izveidot valdību. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.